vienmēr ir tik augsts. Visu laiku tādi blīkšķi, it kā galvā kāds šau. Ava potomai, ma dove potomai, ma potomai, ma tanonene. Un tajā pašā laikā, kad apbuloša vienkāršība un laipnība pret apkārtējām. Attiekšanās! Foto? Mūsu paudzei izdevās paveikt darbu, kas savā vēsturiskajā nozīmīgumā bija apbrīnojams. Ir jāstāv. Mums jādzīvo pēc iespējas vertikāli. Nevajag sēdēt un gulēt. Manas ir bubukīri. Rada man nīkā nelanda šuša. Eh, Lenin, jūs Lenin. Beigtējam pakaļ dzenoties. Dzīva jo palaidā. No kā tu baidies? Tu baidies pats no sava prāta! Kas tas padīdāsies? Kasiu Ļeņina lūgu, kormu mišku zanāku! Pašiem neliešiem, ja ir reikinās tā, lai es visu mūžu atrētos!